Pilsēta aug un attīstās. Veidojot ērtu vidi mums apkārt, koki nereti piekāpjas cilvēku iecerēm un tos nākas nocirst. Projektētāji, arhitekti un būvnieki cenšas kokus ainavās saglabāt. Tomēr šādos kompromisos bieži vien koka saknes tiek traumētas būvniecības procesā, un koks dažu gadu laikā aiziet bojā. Šis sarkanais ozols pie tirdzniecības parka Alfa ir 40 gadu vecs un ļoti vērtīgs. Gan emocionālā, gan naudas izteiksmē. Jau pagātnē tam būvniecības laikā ir traumētas saknes, tādēļ vēl vienu būvniecības procesu koks visticamāk nepārdzīvos. Tika izlemts koku pārstādīt. Liela koka pārstādīšanai vajadzīgi nopietni sagatavošanās darbi. Arboristu komandai jābūt profesionālai un ar ļoti lielu atbildības sajūtu. Pats svarīgākais noteikums – pārstādot jāceņšas paņemt iespējami vairāk sakņu, kā arī pārvietošanas laikā nedrīkst koku stiprināt un celtais stumbra. Vai ozols ieaugsies jaunajā vietā? To parādīs laiks, taču joprojām ir 80% iespēja, ka šis koks jaunajā vietā turpinās zaļot un priecēt ar savu ēnu karstajās vasaras dienās. Nevienmēr lielu koku pārstādīšanu ir vēlama, taču ļoti vērtīgus un skaistus kokus šādā veidā ir iespējams izglābt no nozāģēšanas, ļaujot pilsētai augt un attīstīties. Viss tā plānot. Lindstow has been developing Alfa for the last 15 years. Alfa has been redeveloped from an old industrial building to a new commercial building. For Lindstow, it is very important to take into account sustainability, and we try to be responsible with all our projects. Kopš pārstādīšanas ir pagājuši 3 mēneši, ir 1. jūnijs un pieaugums ir jau 30 cm mūsu sarkanajam ozolam. Pagaidām koks jūtās labi. Alfa is now planned to be expanded further, and in this process we found this beautiful tree being located in an area which was complicated. So it was decided that we will move the tree from one location to a new location. So far it seems like it has been very successful, and we really hope that we can share this beautiful tree with the population of Riga also going forward.